Sestdien Saldus koncerts parkā sāksies rokfestivāls Saldus Sauli. Tas uz vienas skatuves pulcēs daudzus labi pazīstams pašmāju mūziķus. Un vairāk par šo notikumu lūksim pastāstīt festivāla rīkotājiem Uldim Akselrodam. Labrīt! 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 Paldies, ka atnācāt. Ja par Saldus Sauli runājam, tad pirmais festivāls notika 1987. Gadā. Jā. Vecākais rokfestivāls Latvijā, kas tieši joprojām notiek. Kas ir tā ilgdzīvošanas noslēpums jūsuprāt? Nu, grūti pateikt, kas ir tas noslēpums. Nu, es domāju, ka tā varētu būt gan Saldus koncerts parka aura, gan arī nu, tas viss tradīcijas un arī organizatoru ieguldījums, kur ir teiksim, viņi noturējuši, kā saka, līdz šim. Un man ir liels gods, kad tagad nu, man ir tā iespēja viņu organizēt, tā kā nu, centīsimies viņu attīstīt, lai viņš dzīvo vēl vismaz tikpat ilgi. Festivāls radās ar mērķi, lai godinātu Ēriku Ķiģeli. Atceramies, grupas Līvi dibinātājs, arī ārkārtīgi talantīgs komponists, mūziķis un ģitārists. Viņam šogad paliktu 60 gadi. Ar ko būs zīmīgs šis te jubilejas festivāls? Jā, nu, teiksim, pieminot Ēriku Ķiģeli, viņa dēls Feliks šogad ir sapulcinājis vairākus Latvijā labi pazīstamus mūziķus, kur arī ir bijuši, kā saka, Ērika Ķiģeļa laika biedri vai teiksim, arī nu, draugi. Un tā kā būs projekts Rudens vēja muzikants, kurā tiks izpildīts Ērika Ķiģeļa dziesmas maksimāli tū tā laika skanējumam. Un tā laika skanējums, jāteic, nu, tas ir tas, kas varētu būt dažādās aranžījās, šobrīd ir varbūt pat mazliet pazudis, vai ne? Jā, un tāpēc arī, teiksim, sapulcinot, teiksim, mūziķus kā Igo, Vilnis Krieviņš un vairākus citus, ja, tad ir šis mērķis tieši atgūt šo skanējumu, teiksim, lai tas skan tieši tā kā Ērika Ķiģeļa laika Līvos. Bet tā programma jums tāda tiešām bagātīga. Pienvedēja piedzīvojumi, Dzelzs Vilks, The Sound Poets un tā tālāk un tā joprojām. Bērnu koncerts pat no rīta 12. Pirmajā dienas pusē. Ko jūs pats gribētu īpaši izcelt no programmas? Bez, protams, Ķiģeļa. Nu, es nezinu, principā ir visi mākslinieki ir pelnījuši, lai viņus izceltu. Ja? Es domāju, ka ļoti spilgts priekšnesums varētu būt Sound Poetiem šogad. Arī es domāju, ka pārējās grupas būs ar savām labākajām dziesmām, tā kā es domāju, ka tā programma viss kopumā būs pietiekoši baudām. Un, es domāju, ka tie, kas atbrauks, noteikti to nenožēlos, visi to varēs labi novērtēt. Starp citu runājot par tiem, kas atbrauks, kāda ir Latvijas vecākā rokfestivāla publika? Viņi ir ļoti raibi, teiksim, es domāju, ka tur ir pārstāvētas visas paaudzes, tāpēc arī šogad mēs esam mēģinājuši radīt dienas programmu, kas ir visām paaudzēm interesanta. Mēs ieviešam tādu jaunumu, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, kad festivāla teritorijā jau no 11. Rītā būs tirdziņš, aktivitātes, dažādas atrakcijas pļavā aiz upītes. Ja? Un 12. Būs arī bērnu koncerts, kur uzstāsies Saldus jaunie talanti un Saldus novada jaunie talanti. Par bērnu koncertu runājot, mums tāda cerība, ka viņš varētu ar laiku varbūt kļūt arī par tādu konkursu, ja, jo teiksim, šie jaunie talanti, kas nekad uz lielās skatuves varbūt nav kāpuši, šeit viņiem ir tā iespēja, un viņi spēr pirmos soļus, un ar laiku varbūt mēs viņus jau redzam kā festivāla galvenos mākslinieks ja, pēc gadiem. Tātad labas ieceras netrūkst. Jā, protams. Pēc diviem gadiem šķiet sanāk 30. Festivāls varētu jā, notikt. Jā. Vai jau ir kaut kādas ieceras tam? Nu, ieceras ir, protams, tas pagaidām, lai paliek noslēpumus, ja? Bet nu, ir mērķis, protams, ar katru gadu šo festivālu attīstīt, lai viņš atgūst savu seno slavu pilnā apjomā un kļūtu par vienu no Latvijas teiksim, nu, tādiem nozīmīgākajiem festivāliem. Nu, kāds viņš šobrīd arī jau joprojām ir, ja? Bet, teiksim, protams, mērķis ir to visu vēl kā saka, attīstīt. Šobrīd festivāls notiek vienu dienu. Ceram, nākotnē viņi arī pārvērst par pilnvērtīgi, teiksim, divu dienu vai pat trīs dienu festivālu kaut kad. Oho, tad sāla arī varētu kļūt par vairāk dienu pasākumu. Jā, bet, nu, kā saka, šogad mēs esam likuši mērķi uztaisīt maksimāli ideāli vienas dienas festivālu, teiksim, ar piesātinātu programmu, ja? Un mums ir arī jaunums, kad darbosies Telšu pilsētiņa, visi apmeklētāji no citām pilsētām, tātad, kas nav atraduši naktsmītnes kaut kur pie draugiem paziņām vai viesnīcās, viņi varēs tādu nakšņot Telšu pilsētiņā, un ar derīgu festivāla biļeti šī nakšņošanas iespēja būs bez maksas. Ja?
Tātad festivāls 1. augustā, pēc divām dienām. Vaļā jau piekdien, tātad rīt vakarā. Var braukt jau tusēties. Jā, var atbraukt jau dienu iepriekš, tur pagulēt teltī pie upītes, pavadīt vakaru. Atpūsties, lai var pēc tam dot vaļā. Jā.